Čau, šeit ir Film Production. Šajā video esam rādījuši, kā izgatavot šos fantastiskos koka svečturus. Nu ko, šim projektiņam es esmu izvēlējies riestkoku brusiņu un ozolkoku brusiņu. Nu ko, pa priekš mums abas šīs brusiņas vajag nosāģēt aptuveni 32 cm garas. Tagad mums ozola brusiņu vajag sazāģēt 2 cm biezās strīpās. Tagad katru līstīt pazāģēsim uz pusē. Šis riekstoka gabals ir jāsazāģē nedaudz šārākos gabalos, kā šis ozola gabals. Tagad mēs visu šīs detaļiņas salīmēsim kopā. Tā, tagad pa mazam drusciņam pievilksim. Abas reizīs centīsimies, abas puses centīsimies vienādi pievilkt, lai mums tenieks baigi neizkustās. Tagad uz šī dēļa arī uzliksim krāsošanas lentu, lai nepielīp klāt, uzliksim pa virsu un devēl ķieģeli, lai mums neizliecās pa vidu no spiediena, lai neizliecās pa vidu detaļas laižam. Nu ko, tagad varam skatīties, kā tu mums visu pielīp. Ko tagad uz mūsu salīmētās detaļas apvilkšu sevis izgatavotu šablonu. Projektiņu apsmērēsim ar smāķi. Šoreiz nav noputais. Nu ko, paldies, ka noskatījāties šo video. Ceru, ka patika. Manuprāt, šie svešķerīši sanāca ļoti unikāli un skaisti izcēlās šķiedras, ka mēs uzlikām smāķi. Neaizmirstiet nospiest laiku, neaizmirstiet arī nodzēst svecīs, pirms jūs ejat ārā no mājas. Abonējiet man kanālu un tad tiekamies nākamajā video. Čau! Tā, tagad jums būs neliels bonus video. Skatieties. Pielīst tuvāk lūdzu kameru. Perfekt. Labi, davai čau, ja?